Turpinām analizēt eksāmenu rezultātus Latvijas skolās un šoreiz uzmanību vērsīsim uz tālmācības izglītības iestādēm. Tālmācības programmas Latvijā īsteno 33 skolas un šoreiz stāsts tieši par 9. Klasēm, jo pamatizglītība Latvijā ir obligāta. Plašāk gatavs stāstīt Vita Anstrate. Labvakar! Šajā mācību gadā tālmācībā zinības apgūst apmēram 11 tūkstoši skolēnu. Mācības tālmācībā nozīmē daudz patstāvīgā darba, sava laika plānošanu, neiešanu uz skolu katru dienu klātienē. To izvēlas cilvēki, kas strādā, profesionāli sporto, dzīvo ārpus Latvijas, kā arī cilvēki, kas veselības vai citu problēmu dēļ mācīties klātienē nevēlas. Tālmācībā organizētam izglītības procesam ir savi plusi un ir arī mīnusi. Šomēnes Saeimas izglītības komisijas deputāti vērsa uzmanību uz izglītības kvalitāti tieši tālmācībā. Un galvenais, par ko satraucas nozares eksperti, sekmju līmenis un zināšanas. Tas secināts pēc centralizēto eksāmenu rezultātiem. Vai tālmācība piemērota visiem vecuma posmiem vai tomēr tikai vidusskolā? Latvijas televīzijas veiktā datu analīze par pērnā gada centralizēto eksāmenu rezultātiem to klašu skolēniem rāda, ka tālmācības skolās tie ir vidēji sliktāki nekā valstī. Un atgādināšu, ka pērn 9. Klases centralizētos eksāmenus lika pirmo reizi. Un lūk rezultāti angļu valodā. Ja vidēji valstī vērtējums bija 61,4%, tad tālmācībā zemāks līmenis 54,13%. Latviešu valodā redzam, ka vidējais vērtējums valstī bija 58,1%, bet vidējais vērtējums tālmācības skolās 46,95%. Tāpat kā visiem grūtāk klājies matemātikas eksāmenā. Vidēji valstī rezultāti 9. klasniekiem bija 50,5%, bet tālmācības skolu audzēkņiem tikai 28,68%. Bet šeit varam paskatīties, kādi bija vidējie sasniegumi tālmācības skolās 9. Klašu eksāmenā latviešu valodā pērn. Vienā skolā tas ir virs valsts vidējā rādītāja, tā ir Rīgas komercskola, kurā eksāmenu kārtoja 77 skolēni. Sliktāki rezultāti Eiropas tālmācības vidusskolā un tālmācības vidusskolā intelekts ap 30%. Un ja paraugāmies uz matemātiku, tad neviena skola pat nav pietuvojusies valsts vidējiem līmenim. Un sliktākie rezultāti arī šeit Eiropas tālmācības vidusskolai un Dobeles amatniecības un vispār izglītojošie vidusskolai, kur vien 5 skolēni kārtoja un vidējais vērtējums bija 10%. Un kā teica, otrā vieta no beiggala arī matemātikā Eiropas tālmācības vidusskolai. Tātad ar atsevišķiem izņēmumiem pārsvarā, protams, tīri tālmācībā rezultāti ir zemāki nekā valstī vidēji. Plašāk skatieties sižetā. 9. Klases skolnieces Gerda un Nora uz Eiropas tālmācības vidusskolu no klātienes skolām pārnāca nesen, pirms dažiem mēnešiem. Man vieglāk ar kursiem savienot visu. Vienkārši notika liels stress kā klātienē. Tu? Man klātienē likās, ka vispār visa diena tiek pavadīta skolā, tad atnāc mājās, ja te gribas kaut pulciņu, tad tev vispār nekam nav laika. Bet šeit mums ir stundas tikai vakarā, ļoti maz, un mēs tāpat visi iemācāmies. Nora stāsta, ka viņai ar vecākiem tas bijis kopīgs lēmums pārnākt uz tālmācību tieši pirms eksāmeniem. Bet Gerda stāsta, ka viņa mammu centās pierunāt apmēram gadu. Man daudz vieglāk ir mācīties pašmācības ceļā, tāpēc man šis bija daudz vieglāk. Jo tas bija apmēram klātienes skolā, tas bija apmēram tā kā societ uz skolu katru dienu celties, tur sēdi, cik tur stundas. Bet tagad vienkārši mājās, kad tu sajūti enerģiju, kaut ko papildīt, kaut ko padomāt, tad arī es to daru. Mācību process tālmācības skolās norit attālināti un balstās uz patstāvīgo darbu. Tālmācība izvēlas profesionāli sportisti, skolēni, kas nedzīvo Latvijā, bērni ar veselības problēmām un arī tādi skolēni, kas sekmju vai citu iemeslu dēļ nav varējuši iekļauties, tā teikt, parastā skolā. Eiropas tālmācības vidusskolā galvenais esot, lai eksāmenus vispār nokārto. Ko tikai mēs nedaram, lai tikai viņi sasniegtu to 10% barjeru, lai nokārtotu. Un mēs laimīgi par katru. Skolā uzņem ik vienu, gan no krīžu centriem, gan riskam pakļautos pusaudžus. Jaunās māmiņas, kas nav ieguvušas izglītību, otrgadniekus arī. Tāpēc arī rezultāti nav tik spoži, bet galvenais, lai pabeidz. Tas arī ir
redzams eksāmenu rezultātos. Pērn matemātikas dēļ šeit 9. klasi nepabeidza 9 skolēni. Un atgādināšu, ka Eiropas tālmācības vidusskolā eksāmenu rezultāti latviešu valodā un matemātikā bija otrie sliktākie no visām tālmācības skolām kopā, bet angļu valodā trešie no beigām. Šogad mums otrgadnieki tieši 9. klasē mācās jau 22, mūsu 9 un klāt pienāca vēl 13 no citām skolām, kuri negrib palikt savā skolā, klātienes skolā. Un mēs saprotam, kā nebūs izcili rezultāti. Starp tālmācības skolām rezultātu tabulā apmēram pa vidu latviešu valodā un matemātikā ir Rīgas tālmācības vidusskola. Matemātikā gājas viss sliktāk – 28,3%. Arī latviešu valodā sliktāk nekā valstī vidēji. Angļu valodā gan labāk, nedaudz virs valsts vidējā līmeņa. Šogad pirmo reizi skola izlēmusi neuzņemt pilnīgi visus, kas to vēlas, bet vien tos skolēnus, kas eksāmenus varētu nolikt un mācās labi. Pērn 15% 9. Klasē palika uz otru gadu. Iegāza matemātika un pašu nevēlēšanās mācīties. No tiem, kas palika un mēģināja, tomēr nespēja motivēties un sāka strādāt. Un arī vecāki atmet cerības un teica, es viņu nevaru piespiest. Viņš strādā, viņš pelna naudu un viņš jūtās labi. Arī bez tās apliecības. Bet vai vispār tālmācības modelis ir piemērots pamatskolai? Mūsu skolā ir konkrēti pašam jāatver mācību materiāli mūsu mācību vidē, pašam ir jākonspektē, pašam jāpilda pašpārbaudes uzdevumi, pašam jāpilda uzdevumi, pašam ir jālasa, pašam jāskatās. Tur nav skolotājs, kas saka, Jānīti, atver, izlasi, pieraksti, tagad rēķinam šo, nav tā. Līdz ar to tas ir ļoti patstāvīgs darbs, un audzēknis to nevar, un nav ģimenes atbalsta, un nav viņš to pirms tam mācējis darīt, tad ir ļoti grūti. Tendences, kas iezīmējas eksāmenu rezultātos starp tālmācības skolām un klātienes skolām, ir pamanītas arī Izglītības un zinātnes ministrijā, un tās nav labas. Viennozīmīgi lielākā daļa tad tiešām parādīja to, ka 20 līdz 30% šis te kritums kopvērtējumā tomēr ir. Ja es neizslēdzu to, ka mēs varbūt arī varētu sākt diskutēt par to, ka tālmācība kā veids tiešām ir attiecināms tikai uz vidusskolu. Ir arī tādas tālmācības skolas, kurām kvalitātes vai citu neatbilstību dēļ atņemtas tiesības īstenot mācību programmas. Vita Anstrete, Niklaus Rubenis un Igors Tūns, Latvijas televīzija.